Territoria. Nós para duas preso, vence, vence mais que Rips. Vista o Biespel, que era parte do centro. Olha como paguei da mãe, usei essa divisona. Redzim, svētā sīvuma baznīcas torņa 4. stāvā atrodas zvanu telpa, kas pēdējā torņa iekštāvu pārdomē 2019. gadā ir rūpīgi atjaunota un labi apskatām apmeklētājiem. Šeit arī krēpsu, asi sagaida.